Tā kā acis ir ļoti jutīgs orgāns, svešķermeņa nokļūšana tajā nevar nepamanīt. Parasti tas izraisa asarošanu, kas ir organisma dabiska aizsarga reakcija ar mērķi izkalot svešķermeni ārā. Cilvēki visbiežāk arī instinktīvi pareizi tur aci aizvērtu, jo katra mirkšķināšana rada papildus skrāpējumus radzenē, piemēram, ja svešķermenis ir zem augšējā plakstiņa. Un tādā gadījumā, ja jūt kā ar izteiktu asarošanu neko nevar blīdzēt, ir jāgriežas pie acu ārsta. Pirms vizītes pie ārsta var mēģināt mākslīgi pastiprināt asarošanu, berzēt neko nevajag. Stīpolus mizot noteikti var, bet acī, teiksim, vēl uz svešķermeni, acī pašam ievadīt kairinošu vielu konkrēti ziepjūdenes neieteiktu. Var mēģināt, teiksim, vienkārši ar tīru ūdeni varbūt paskalot, bet vislabāk ir, ja ar savām asarām viņš izskalojas, tad izskalojas, un ja nē, tad uz traumpunktu. Neko vilk garumā nevajadzētu, jo tas tikai palielinās sāpes un ārstēšanās ilgumu pēc svešķermeņa izvilkšanas. Doroties pie ārsta, cietušo aci nav nepieciešams aizsiet. Ja sāpes ir ļoti stipras, pastāv iespēja izsaukt ātro palīdzību. Ārsta aicina neizmantot tautas metodi, proti mēģinājums svešķermeni ar mēli izlaizīt ārā no acs. Laizīšana ir efektīga tad, ja izgriež plakstiņu uz otru pusi. Un tas prasa zināmas iemaņas. Ir plakstiņi, kurus var viegli izgriezt, un ir ļoti rigīdi plaksti, kurus tā tik viegli nevar izgriezt, pat arī mediķis. Un tāpēc es neieteiktu nekādas tādas tautas metodes pielietot. Nereti visnopietnākās problēmas izraisa svešķermeņi, kas ir iedūrušies acī, nevis vienkārši pakļūši zem plakstiņa. Visbiežāk šādas traumas gūst cilvēki, kuri ar drāšu biežta kasa metālu vai tie, kuri strādā ar fleksi. Nekādā gadījumā pašam šādus acī iedūrušos svešķermeņus nedrīkst ņemt ārā, bet ir ar visu svešķermeni jādodas uz neatliekamās palīdzības sniegšanas vietu, uz traumpunktu konkrēti. Un tad arī ārsts izlems, kā rīkoties tālāk. Šādā gadījumā vispareizākā rīcība būtu zvans 113. Nav nozīme, vai svešķermenis iedūries acis baltajā daļā vai radzenē. Svarīgi ir pēc iespējas ātrāk nonākt mediķa aprūpē. Kļūdes, kas tiek pieļauts, ja acī iekļūst svešķermenis, ir berzēšana, skalošana ar ziepjūdeni, svešķermeņa izlaizīšana ar mēli. Pareiz rīcība ir ļaut acī asaroties. Lai pastiprinātu asarošanu, var griezt sīpolus. Ja asarošana nepalīdz, laicīgi jālūdz mediķu palīdzība. Ja svešķermenis ir iedūries acī, zvans 113. Ja skabargas galu var satvert ar pinceti, tad vecāki to mājas apstākļos izvilkt ārā var. Pirmais nosacījums ir dezinficēt pinceti, otrais neiestums skabargu dziļāk. Svarīgi ir tas, ka pieturēt pretī viņu tā, viņu mēģinot satvert, lai viņš neslīdētu prom un lai būtu kaut kāda pretestība viņam pret kā atdurties. Pēc tam brūci jāizskalo ar tekošu ziepjūdeni, jāpārtina vai pa virsu jāuzlīmē plāksteris. Ja skabargu nav iespējams satvert, jālūdz mediķu palīdzība. Asāt iekšā nevar, tāpēc, ka tas ir augsts risks infekcijai, var sastrutot un tad jau tas var draudēt ar ilgāko, teiksim, tādu ārstēšanos, ilgāku, varbūt pat iespējams pat antibakteriālā terapija nepieciešama. Pazīmes, ka sākusies infekcija, ir šādas. Apsārtums, var no tās brūces arī strutaini izdalījumi būt, kaut kādas strutas nākt, sāp, bērns neļauj, ja tas mazāks bērns, viņš neļaus aiztikt to vietu, viņš neizmantos arī spēlējoties, viņš to piemēram, ja tas ir pirksts, viņš centīsies viņu mazāk izmantot. Nevajadzētu cerēt, ka šīs pazīmes pāries pašas no sevis. Būtu jāgriežas vai pie ģimenes ārsta, ja ģimenes ārsts netiek ar to galā, tad jāsūta pie ķirurga. Tā ir infekcija, kas var arī teorētiski var izplatīties. Protams, pilnīgi veseliem bērniem tas varbūt netik ļoti, nav tik draudoši, bet var izplatīties pa visu organismu. Tā. Tas var iet uz priekšu, progresēt un iet arī dziļākos audos. Tā kā skabargas mēdz būt ļoti netīras, ir vērts pārbaudīt, vai bērns ir vakcinēts pret stingumu krampjiem. Ja bērns nav vakcinēts, tad arī jāgriežās, tad jau ir jāsaņem imunoglobulīns. Situācijā, kad bērns uzkāpis, piemēram, naglai un tā palika uz ķermenī, cietusī vieta ir jāaptina ar pārsēju. Svešķermeni nedrīkst kustināt vai raut ārā, vienkārši jādodas pie ārsta. Kļūdes, kas tiek pieļautas, ir pincetes nedezinficēšana, skabargas bakstīšana, grozīšana, iestumšana dziļāk, skabargas nolaušana, cerēšana, ka skabarga pati ar strutām iznāks ārā.
Pareiz rīcība būtu pincetes dezinficēšana, skabargs izvilkšana ar pinceti, bojātās ķermeņa daļas skalošana ar ziepjūdeni, plāksteru uzlīmēšana. Pēc tam obligāti jānoskaidro, vai bērns vakcinēts pret stingumu krampjiem. Pēc skabargs izvilkšanas jāpievērš uzmanība, vai neveidojas infekcija. Ja skabarga atrodas dziļi un to nav iespējams pašu spēkiem izvilkt vai tā nolūst, jādodas vizītē pie ārsta. Ja skabarga iedūrusies ne īpaši dziļi, tad to mājas apstākļos ar pinceti visai vienkārši iespējams izvilkt ārā. Tikai jāatceras, ka pinceti pirms tam vajadzētu dezinficēt, piemēram ar spirtu. Pēc skabargas izvilkšanas jāparūpējas par bojāto ķermeņa vietu. Var izmazgāt to vietu vienkārši ar parastu tekošu ūdeni un ziepenu. Un pēc tam pa virsu jāuzlīmē plāksteris. Ja skabarga ar pinceti nav iespējams saķert, tad jāgriež pie ārsta. Pašam neko griezt ar nazi vai bakstīt nevajadzētu. Jāceras, ka svarīgi ir izvilkt ārā visu skabargu. Iemesls – tās mēdz būt netīras un var kļūt par iemeslu dažādām infekcijām. Infekcija var aiziet dziļāk. Ne tikai skart ādu zemādu, bet viņa var aiziet līdz sīpslam kauliem. Jā, tas ir jau diezgan bīstamas patologijas, kur ārstēs slimnīca. Infekcijas sākuma pazīmes ir pietūkums apsārtums. Ja tāds ir parādījušās arī pēc skabargas izvilkšanas, jāpārliecinās, vai esat vakcinējies pret stingumu krampiem. Ja neesat, jādodas pie ārsta. Ārsts jāapmeklē arī tad, ja brūci sāk uzstrutot. Ja rokā, piemēram, iedūrusies prāvāka nagla, tad pareizrīcība būs citādākā skabargas gadījumā. Svešķirminis ieduris brūce, pirmkārt obligāti uzvilkt cimdus, lai nesaskarties ar plīkam rokam ar brūci. Jā, tad mēģinām, ja ir asiņošanas pazīmes, spiest ar pārsējumu materiālu uz blakus esošiem audiem blakus svešķirminim. Svešķirminu brūces izvilkt nedrīkst, kā arī nepieļaut svešķirminā dziļāk iekļušanu brūci. Nepieļaut izkustināšanu, izgrozīšanu. Cietušais jāapsēdina un jāietina folija sagā, pēc tam jāzvan 113 un jāgaida mediķi. Kļūdes, kas tiek pieļautas skabargas iedurušanās gadījumos, ir pincetes nedezinficēšana, skabargas bakstīšana, grozīšana, iestumšana dziļāk, skabargas izgriešana, piemēram ar nazi vai piededzināšana, skabargas nolaušana, proti valkot ārā, daļa skabargas tā arī paliek ķermenī, cerēšana, ka skabarga pati ar strutām iznāks ārā, nevēršanās pēc palīdzības pie mediķiem, ja svešķermeni saviem spēkiem nav iespējams izvilkt ārā. Pareizrīcība ir – pincetes dezinficēšana, skabargas izvilkšana ar pinceti, bojātās ķermeņa daļas skalošana ar ziepjūdeni, plāksteru uzlīmēšana. Pēc skabargas izvilkšanas jāpievērš uzmanību, vai neveidojas infekcija. Ja skabarga atrodas dziļi un to nav iespējams pašu spēkiem izvilkt vai tā nolūst, jādodas vizītē pie ārsta. Pirmais noteikums – ja ir aizdomas par kāda kaula lūzumu, traumētā daļa ir pēc iespējas mazāk jākustina. Ja lausta kāja vai roka virs alkoņa, jāgaida ātrā palīdzība, nevis jāmēģina pašam aizbraukt uz slimnīcu. Ja lūzums ir rokā no alkoņa līdz plauksas daļai, tad cietušajam var palīdzēt apkārtējie. Paņemšu pirmās palīdzības aptieciņu un no tās izņemšu ārā zināmos trīstūru veidu lakatiņus. Un izveidosim no šī trīstūrēda lakatiņu tādu somiņu, kur ievietot iekšā šo traumēto roku. Viss sāks ar mazgli iesiešanu platākajā lakata stūrī. Parlokam uz pusēm un pie traumētās rokas, no iedomātiem izstieptiem roku pirkstiem līdz pat alkoņiem, nomēram un nevis uz alkoņa, bet aiz alkoņa izveidojam šo te mezgu. Šādā veidā ir iegūta somiņa. Un uzmanīgi. Vienu šo lakatiņu stūri, valkot zem traumētās rokas uz augšu, valkam, līdz mezglis apstājas pie traumētās rokas alkoņa. Metam pāri, otru daļu pār veselo plecu, un turot tagad abas divas lakatiņu stūrus, izlīdzinam pa traumēto roku. Un tagad apmēram taisnā leņķī, 90 grādu leņķī, mēs fiksējam šo te lakatiņu. Ar domu, ka mezglam jābūt ir uz vienu sāna, lai tas nespiestos kaklā. Arī plaukstā jāatrodas somiņā. Lai nodrošinātu traumētās rokas nekustēšanos, jāņem vēl viens lakats, no kura jāizveido šalle. Un tagad uzmanīgi zem traumētās rokas padus, slaižot šo te pārsēju, izlaižam apkārt un atkal mezglu veidojam vienā sānā vai cietušās rokas priekšpusē. Un pirms fiksāti pievelkam pie pašas rokas. Pēc tam var gaidīt mediķus vai doties uz ārstniecības iestādi. Ja pie rokas nav pirmās palīdzības aptieciņa ar lakatiņiem, var izlīdzēties piemēram ar sagām. Nav ieteicams lūzumu stiprināt pie kaut kā cieta, piemēram koka gabala vai iekārt jostā. Ja mēs iedomājamies, ka ir kals, viņš ir lūzis un ar nobīdi.
tad muskuļa tonus pēc viņš būs arī bišķi savilcies. Un ja mēs sāksim šādā gadījumā viņus iet klāt pie kādas malkas pagalas, mēs ne tikai kustinām šo skalu galdus, bet tai pašā laikā izspiežoties tūskai, tā var kavēt normāli cilvēka šīs traumētās vietas asinsrites kvalitāti. Tātad kļūdas lūzuma gadījumā ir traumētās vietas kustināšana, stiprināšana ar cietiem priekšmetiem, mēģinājums pašam nokļūt ārstniecības iestādē, ja lūzuma vieta nav nostiprināta. Pareiza rīcība ir gaidīt mediķa ierašanos, ja trauma gūt rokas daļā no elkoņa līdz plaukstai, tad ietīt lakatā. Ātri un pareizi rīkojoties, vēlāk slimnīcā iespējams piešūt atpakaļ un pieaudzēt nogriezto ķermeņa daļu. Pirmais, kas jādara, ir jāzvan mediķiem. Tad jāaptur asiņošanu, jo visu pirms jāglābj cilvēku dzīvību un tikai pēc tam var sākt meklēt atrauto ķermeņa daļu. Pie amputētajām ķermeņa daļām pieder ne tikai rokas, kājas pirksti, bet arī ausis, deguns un pat ādas gabali. Pareiza rīcība vienmēr būs identiska. Tātad, ja mums ir nozāģēts vai nogriezts pirksts, mēs viņu paņemam, ietinam sausā lupatiņā, tīrā, vai tā būtu marlas drāniņa vai vienalga kāda cita. Tad ieliekam maisiņā, kurā neko neliejam iekšā. Mēs maisiņu aiztaisam ciet. Tālāk mēs ievietojam viņu citā maisiņā vai kādā traukā stikla vai plasmasas. Paņemam ūdeni, augstu ūdeni. Šim ūdenim pievienojam klāt dažus ledus gabaliņus. Šādā augstā ūdens peldē mēs varam mierīgi no jebkura Latvijas nostūra atvest, nozāģēt vai nogriezt pirkstu replantācijai. Ja, piemēram, pirksts būs pareizi iepakots, piešūt to varēs arī pēc 10 stundām. Ja nepareizi, pastāv iespēja, ka pēc pusstundas nekas nebūs glābjams. Diemžēl ir virkne kļūdu, ko cilvēki mēdz pieļaut amputācijas gadījumos. Nogrieztos pirkstus mēs neliekam spirtā, acetonā vai kaut kādos citos šķīdumos. Tad šis pirksts ir bojāts neatgriezeniski. Nogrieztā ķermeņa daļa neatgriezeniski tiks bojāta arī tad, ja tāpat tiešo tiks uzlikt uz ledus vai ievietot saldētavā. Ja notikusi daļai amputācija, piemēram, nogrieztais pirksts karājas ādā, tad pareizrīcība būs šāda. Ja mums ir daļai amputācija, mums ir kaut kādas ķermeņa daļas, kas vēl karājās, mēs viņus vienkārši piefiksējam ar pārsēju, uzliekam imobilizāciju vai paņemam līniālu vai dēlīti, jo ne jau visiem mājās ir medicīniskās transporta šīnas. Lai arī atbrauks ātrā palīdzība, viņiem būs transporta šina, transporta imobilizācija un pacients tiks normāli atvest pie mums. Pie amputācijām arī piedara tāda lieta, kā arī izsist zobus. Un šajā gadījumā noteikti vajadzētu saprast to, kad arī zobu var iestādīt, ieaudzēt atpakaļ. Ieteicam šo te izsisto zobu saglabāt augstā pienā. Tad mitrums, līdzīgā mikroflora. Laiks, kas dod zobu atjaunošanai, ir līdz vienai stundai, tāpēc jārīkojas ļoti ātri. Kļūdas, kas tiek pieļautas pēc kādas ķermeņa daļas amputācijas, savainotās vietas dezinficēšana, piemēram, ar spirtu, amputētā ķermeņa ievietošana ūdenī vai kādā citā šķidrumā, uzlikšana uz ledus vai ielikšana saldētavā. Pareiz rīcība ir zvans 113, asiņošanas apturēšana, amputētās ķermeņa daļas atrašana, tās ietīšana sausā tīrā drānā, pēc tam ievietošana maisiņā. Maisiņš tiek aizsiets un ievietots traukā vai vēl vienā maisiņā, kurā ieliec augsts ūdens un pievienot daži ledus gabaliņi. Ar muguras traumām mēs varam sastapties tad, ja nonākam brīdī, kad redzam, kāds ir nokritis no augstuma, ielecis uz galviņas ūdenī vai kā savādāk. Ceļu satiksmes negadījumos mēs varam sastapt ļoti bieži muguras traumas, kā arī tad, ja cilvēkam ir uzkritis smagums. Arī tad mums ir jādomā par to, ka tur var būt traumēts mugurkauls. Ja jūs redzat cilvēku, kurš ir guvis traumu, un jums ir aizdomas par to, ka tur varētu būt traumēts mugurkauls, tad svarīgākais ir nekustināt šo cilvēku. Izņēmumu gadījumu, kad drīkstētu kustināt šo cilvēku, kas ir guvis traumu, darīt to ļoti uzmanīgi, saudzējot mugurkaulu, tas būtu kādā ārkārtas situācijā, kad draud vēl lielākas briesmas dzīvībai. Tātad, ja tur ir kāds ugunsgrēks blakus vai kaut kas grasās blakus uzsprākt, nu, tā mēs varētu domāt dažādas tos iemeslus, kādēļ mums būtu tas cilvēks jākustināt, bet tiešām
Tajā brīdī galvenais arī saudzēt mugurkaulu. Nedrīkstam mēs viņu paņemt aiz padusēm un novilkt nost, ja mēs tomēr domājam, ka tur varētu būt traumēts mugurkauls. Jā. Tad saudzīgi to pārvietošanu. Saudzīgi pārvietot, tas būtu novietot cilvēku uz kāda cieta pamata, dēļa. Tas ir ideālais variants. Nākamā saudzīgā pārvietošana varētu būt pa vairākiem cilvēkiem. Šo cilvēku nesaudzējot mugurkaulu, lai viņš ir taisns, lai viņš nelocās. Tās ir tās saudzīgās pārvietošanas. Ja cilvēks vēlas kādreiz padusēm pavilkt nost, viņš nepadomā par to, ka ar šādu palīdzību viņš var izdarīt vēl lielāku kaitējumu šim cilvēkam. Varbūt tiešām šī pavilkšana malā, aiznesšana kaut kur citur tiešām var izdarīt daudz lielāku kaitējumu. Vēl ir tā, ka cilvēki ļoti vēlas kādu pagriezt tajā brīdī uz kādu labo sānu, kreiso sānu. Ja tur muguru varētu būt traumēta, un tad viņš atkal izdara pāri tam cilvēkam. Tāpēc labāk ir sēdēt blakus cilvēkam, parunāties, pateikt, ka viss būs kārtībā, ka ātrā palīdzība jau ir izsaukta, jāsasedz, jo traumu guvuši pacienti bieži salst. Ja ir ārkārtas situācija, tad var kustināt, bet saudzējot mugurkaulu, izsaukt ātro palīdzību un būt blakus, mierināt, sasekt, sasildīt. Viena no biežākajām iemesliem, kā rodas muguras traumas, īpaši vasarā, ir, un jauniem cilvēkiem, ir lekšana ūdenī uz galviņas. Jaunieši neapdomā, cik dziļi ir ūdens, cik ātri sastopama gultne, vai priekšā ir kāds akmens, to viņam pārbaudījuši, un lecot viņi traumē galvu un bieži šādos gadījumos salauž sprandu. Palīdzība šādā gadījumā vislabāk būtu tāda, ka cilvēki viņu nevelka ārā no ūdens, bet tur galvu virs ūdens un šī mugura netiek vairāk traumēta velkot ārā. Piemēram, šovasar cilvēks ielic ūdenī uz galvas un 10 minūtes, kamēr ieradās ātrā palīdzība, viņš tika turēts šajā dīķī, pieturot galvu, nekustinot. Viņu turēja ūdenī. Un neviens viņu papildus nekustināja. Līdz ar to saudzīgi izturējās pret mugurkaulu. Cilvēkam ar veselību viss ir kārtībā. Ja ir silts laiks, un cilvēks ir guvis šo mugurkaula traumu, ja viņš spēj pastāstīt par savām sajūtām, viņam ir silti vai auksti, ja viņš nav bezsamaņā, tad mēs noteikti drīkstam viņu paturēt ūdenī, lai šo mugurkaulu saudzētu un nevilkt ārā uz brīdim, kam ir atbrauc ātrā palīdzība. Protams, ja viņš sāk sūdzēties, ka viņam ir auksti, viņam sals, tad nevajag cilvēku saldēt un cilvēks ir jāvelk no ūdens ārā, bet atkal ir ļoti saudzīgi jāizturās pret mugurkaulu. Potītes mežģījums ir diezgan bieža parādība cilvēkiem mūsdienās, jo tas visbiežāk cilvēks saskarās tad, kad sporto, teiksim, viens no tādiem sporta veidiem ir basketbols diezgan traumatisks, tajā arī sportisti diezgan bieži traumē potītes. Cilvēki var traumēt potīties gan vasarā, gan arī ziemā. Ziemā varbūt tas notiek aizvien biežāk, ja pa tam iemesls tam ir augšpapēžu kurpes, neatbilstošas kaut kādas kurpes un, protams, slīdena virsma. Tad, kad cilvēks iet pa ielu, viņš paslīdot var samežģīt to potīti. Potīti var arī pamežģīt mājas apstākļos, darot kaut kādus darbus, strādājot. Tad, kad cilvēks satraumēs potīti, ir pirmais jāapskatās, vai viņa nav pietūkusi, vai viņa nav zila, jo pie potīšu traumām bieži vien ir hematomas, tas asins izplūdums. To var novērot, tā kā zilums būs apkārt potītes. Var arī sākt tirpt kāju pirksti, un ja ir tāda simptomātika kā kāju pirkstu tirpšana, noteikti ir jāgriežās pie ārsta. Ir jāskatās, vai jūs paši varat griezties pie ārsta, vai ir jāizsauc neatliekama medicīniskā palīdzība. Ja uz kājas cilvēks nevar uzkāpt, tad tas nozīmē, ka ir ne tikai potītes un saišu kāds bojams, bet varētu būt arī lūzums. Un līdz ar to ir jāgriežās pie speciālista,
lai to konstatētu. Tad, kad cilvēks ir traumējis potīti mājās, pats pirmais vajadzētu viņu tā kā apguldināt vai apsēdināt, pacelt to potīšu, traumēt to daļu uz augšu, paskatīties, vai tur nav kāds zilums. Ja tā potīte ir ļoti sāpīga un viņš nevar viņu kustināt, tad vajadzētu pazvanīt ātrai palīdzībai, lai viņi atbrauktu, izvērtētu un aizvestu uz atbilstošu stacionāru pie ārsta traumatologa. Ja tomēr potīte ir mazāk traumēta un cilvēks var pārvietoties pats, viņš pats var ar savu automašīnu aizbraukt pie ārsta traumatologa, teiksim, uz traumas slimnīcu, uz Rīgas otro slimnīcu, lai taisītu rentgenus un kaut kādus noteiktus izmeklējumus. Pat pirmā palīdzība pie potītes būtu mājas apstākļos paceļot kāju uz augšu, pieliekot kādu augstuma paketi, ja, teiksim, mājās varētu būt kaut kāds sasaldētie dārzeņi, sasaldētā gaļa, viss, kas satura augstumu tieši potītes rajonā, lai potīte nesāktu tūkt, neveidotos hematomu, tas asins izplūdums apkārt tiem saistaudiem traumētī. Augstums būtu jātur kaut kādas, nu, kaut kādas 5 līdz 10 minūtes, ja tiklīdz jūs jūtat, kad jūs vairs nevarat, ir jāņem nos, lai nebūtu apsaldējums, ja? Un tad, protams, jāgriežas pie speciālista. Ja potīte ir traumēta un sāk tirpt kāju pirksti, tas ir viena no tādām pazīmēm, ka varētu būt ne tikai tāds pamežģījums, ja, bet arī varētu būt lūzums. Ja, un kāja tirpšana notiek tad, kad hematoma iet plašumā, tas asins izplūdums paliek lielāks, viņš nosprostot nervus. Un līdz ar to, nu, vajadzētu tā kā nekavējoties griezties pie ārsta speciālista un arī izsaucot ātro palīdzību. Arī. Tad, kad jūs traumējat potīti, paceļot kāju uz augšu, jūs varat sasaitēt elastīgo saiti. Ja? Elastīgā saite drīkst turēt ne ilgāk kā 24 vai 36 stundas. Ja? Jo tādējādi elastīgā saite arī var nosprostot asinsvadu.